Rīgas domē informējot par civilās aizsardzības plānu, daudz tiek runāts par tā svarīgumu. Cilvēkiem jāzina, kā rīkoties, kur doties, ko darīt. Drīzumā arī tiks drukāti bukleti, būšot apjomīgi. Mūsu civilās aizsardzības plānā viņš ir daudz izvērstāk un ir daudz tēmas, kuras šajos bukletos nav apskatītas. Ja. Tas, kas sakrīt viennozīmīgi, ir evakuācijas somas sagatavošana daļēji. Mums ir izvērstāk tāpat arī informēšanas kanāli. Viens varētu būt tieši kiberdrošība un kiberapdraudējumi. Tad nākamais radiācijas, tieši rīcība radiācijas apdraudējuma gadījumā, kā arī tātad šī te informācijas, dezinformācijas riski. Šie gan nav temati, kas aktuāli tikai Rīgā. Tiešām specifiskās lietas, kā kartas ar evakuācijas ceļiem un pulcēšanās vietām vēl tapšot. Neraugoties uz līdzībām saturā, kuru publicē ministrijas un bruņoties spēki, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā domes darbu nepeļ. Vai netiek darīts dubult darbs domē un ministrijā, veidojot informatīvos materiālus? Ļoti daudz cilvēku prasa. Kas man izstāstīs vai kur es šo informāciju dabūšu? Ar šīm aktivitātēm, ko dar pašvaldība, mēģina raisīt šo interesi. Tas ir viens, un šī informācija tiek pasniegta, vismaz kā ir Rīgas pašvaldības civilās aizsardzības plānā, tad katrai sadaļai vai katram apdraudējumam ir pielāgot šīs, kā sagatavoties un kā rīkoties. Bukleti būšot gatavi šā gada laikā. Drīzumā paredzēts rīkot semināru iedzīvotājiem par civilo aizsardzību. Tādi šogad būšot 8. Jautājām, kā ar naudu, cik līdz šim aizsardzības plāns izmaksājas un cik vēl izmaksās. Praktisko pasākumu organizēšanu, arī materiālu izveidi, kas būs gan digitāli, gan gada beigās apkopojoši noteikti arī drukas versijā pieejami, esošā budžeta ietveros. Un esošais budžets ir 700 tūkstoši eiro algām un izdevumiem pašai civilās aizsardzības pārvaldē. Un šogad papildus piešķirti 420 tūkstoši eiro. Šogad pašvaldība plāno arī atjaunot divas bumbu patvērtnes un apsekot pašvaldības īpašumus, kas varētu būt noturīgi pret sprādzieniem un tos marķēt kā patvērtnes. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.